Māris Čaklājs, sastrēguma stunda. Motors pie motora, purns pie purna, bauma pie baumas, guns pie gurna, radio pilnis ēd otru vilni, ūdenskrāns tevi pa pusei pilina. Mūris pie mūra, aizbergs pie aizberga, atpakaļ ceļš ar smiltīm aizbērds. Tā kā lūsis ap cilvēku luncinās, ievilktiem nagiem sastrēguma stunda. Cilvēk, tu! Iestrēdzinātais zundā. Vai esi gatavs savai sastrēguma stundai? Tu esi dzimis, lai būtu gatavs. Tev dod ēst un dzert. Un mīlēt. Zelta vasarā ieņemts sirmu puteņu aijāds, piedzimst pavasars. Tavs dēls un pat diena ar nakti mainās, lai tu būtu gatavs. Mūžīgi mūžos, cilvēk. Vai esi gatavs? Mūris pie mūrā, aizbergs pie aizbergā, atpakaļ ceļš ar smiltīm aizbērds. Tā kā lūsis ap cilvēku luncinās, ievilktiem nagiem sastrēgums taundā. Sastrēguma stundā! Ārkārtīgi daudz slāņi, ārkārtīgi daudz asociācijas. Būtībā šis ir tāds industriālā vaiprāta izpaudums, kurā mums nākās atrautiem no dabas civilizācijā dzīvot šinī stresa laikmetā un patērētāju sabiedrībā un tā tālāk un tā tālāk. Un tādēļ arī šis jautājums, vai tu esi tam vispār gatavs? Asociācijas šajā dzīvolī viņš ir ārkārtīgi tā monumentāla glezna aina. Mans Māra Čaklā dzīvolis. Piedalies arī tu.